Re! Viss ēters ir te! Nokristīt kaķi ir nopietna lieta, ne brīvdienu spēle, ko katrs proti. Iespējams, galīgi traks, es jums liekos, bet saku, trīs vārdus tam pienākas dot. Izprast viena no ievērojamākā 20. Gadsimta modernista Eliota dzeju ir kā iespēja mesties nezināmā pasaulē un sajust vienā dzejolī dažādas valodas slāņus, stilus un laikmetus. Viņa darbi turpina ietekmēt pasaules kultūru. Nobelprēmijas laureāta P.S. Eliota dzeja pie tulkotāja un dzejnieka Kaina Vērdiņa atnāca pirms 20 gadiem. Savā laikā šī dzeja bija kā tāds ļoti liedzošs novatorisms. Pa šo laiku pasaule ir tā kā pievilkusies klāt šai dzejai, un Eliotam ir bijuši neskaitāmi sakotāji un atdarinātāji, un viņš ir ļoti ietekmējis to, kā mēs vispār visā pasaulē šodien lasām un rakstām dzeju. Eliota slavenākais darbs ir 1922. Gadā publicētā poēma Nīkā zeme. Tulkotāja Ieva Lešinska 30 gadus slīpējas atdzejojuma tekstus. Krājumu papildina Ievas Lešinskas ievads Eliots ceļā uz absolūtu. 91. Gadā avotā bija nopublicēts vēl kā izpostītā zeme, bet es nācu pie pārliecības, ka visatbilstošākais vārds ir Nīkā. Kaut kas, kas ir panīcis, iznīcis, iznīdēts. Ir neskaitāmi pētījumi par Eliotu, un tad izrādās, ka tas, ko tu esi domājis līdz šim, tas nemaz nav tā, un izrādās, ka tā ir atsauce uz pavisam kaut ko citu, nevis uz Danti, bet pieņemsim uz Čoseru vai nu, tādā stilā. Pagāns vai jūds, tu, kas stāvi pie rata un skaties pret vēju, atceries flēbu, kurš bija reiz glīts un stalts gluži kā tu. Lielāko daļu atzējojumu veikuši paši sastādītāji – Ieva Lešinska un Kārlis Vērdiņš. Taču izlasē iekļaut arī divi vismas Belšvicas atzējojumi. Krājumā lasām arī Kārļa Vērdiņa komentāri un bibliogrāfija. Agrīnajā dzējā tās ir vainu. Pilsētas sajūtas, dažkārt pavisam ļoti vienkāršas, ka viņš, piemēram, tajos mazajos dzejolīšos raksta tikai to, ko viņš redz un jūt, izejot uz ielas, nekādas tur vispārinājumas, nekādas filozofēšanas. Nu, un tad ir vēl tādi asociatīvi pārliecieni no vienas situācijas uz otru, kombinēdams dažādus dzejoļu fragmentus, kas beigās tad veido lielākas formas darbus. Rūpīgi jāsako līdzi viņa doma lecieniem, trajektorijām. Man liekas, no tā arī ir tā lielākā bauda. Pirmais plašākais Eliota dzejas kopojums iznācis apgādā Neputns. Grāmatas mākslinieks ir Armands Zelčs. Ielas Stranga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.